Šī režīma krišana paver iespējas, bet arī izaicinājums Eiropai, Eiropas Savienībai tajā skaitā. Jo daudz jau teiks, visi, protams, priecājas par Asada režīmu krišanu, un kā var nepriecāties par vienkārši asinskāru varmāku, kurš ir tiešām pielietojis ķīmiskos ieročus pret saviem iedzīvotājiem. Tad, protams, ir prieks un gandrījums, ka šis režīms ir gāzts, bet jautājums, protams, kas nāk vietā. Vietā jau tās nebūs kāds demokrātiski ievēlēts likumdevējs vai ievēlēta vara. Tātad varas vakuma vietā varbūt arī islāma radikāļi nāk pie varas atpakaļ. Šī ir tāda delikāts brīdis, nogrieznis, kur tad tālāk Sīrija dosies. Tā kā nevar pārmest, un es nepārmetu absolūti nevienam, kas priecājas, ka Asads ir gāsts, viņa režīms ir gāsts, pats Asads ir aizbēdzis uz Maskavu pie savu saimnieka, kur saimnieka paspārnē vairs nav tikai viens, teiksim, diktators, arī Janukovičs, atminamies, jau kopš 14. gada dzīvo Kremļa maizē. Un es domāju, ka ar ko neatšķirsies arī Asads. Un gan jau vēl kādu varētu ar laiku uzņemt Maskavu vai tās cilvēku masas, Sīrijas iedzīvotāji, kas atgriežas atpakaļ mājās pēc gadiem ilgas probūtnes, bēgļu gaitās. Tajā skaitā pārsvarā pašlaik tā kustība ir no Turcijas. Turcija, atgādināšu, ka pie sevis uzņēma, un vēl joprojām droši vien uzņēma 2 līdz 3 miljonu sīriešu, kas ir ļoti liels skaits. Tas nozīmē, ka manā skatījumā es redzu, ka šī Sīrijas iedzīvotāja daļa būs ļoti lojāla Turcijai, Erdoganam. Es domāju, ka tas varētu parādīties, ja tur arī kāda vēlēšana procesa notiek, arī šis te lojalitātes pazīmes un tas novērtējums, kā Turcija ir nākus pretīm Sīrijas bēgļiem tajā skaitā. Un otrs ir arī jautājums par bēgļiem no Eiropas Savienības, jo tomēr atminamies, ka 15. gada, kad bija milzīgs pieplūdums, es nezināšu, nevarēšu nosaukt, cik liels skaits ir Sīrijas bēgļu pašlaik Eiropā, bet viņš nebūtu nav mazs. We will return to Syria. We will repair it again. Everything will be better. Bet gandarījums ir to, ka Krievija ciet uz sakāvi. Es domāju, ka tas viennozīmīgi ietekmēs arī Krievijas reputāciju. Tādu pusautoritīvu valstu līderu vidū, vai vispār var rēķināties Krieviju. Es domāju, ka, cik es esmu runājis, pieņemsim, ar Izraels kolēģiem, kurus konstanti viņiem jautāju, kāpēc viņi nepieņem izšķirošāku lomu saistībā ar atbalstu Ukrainai. Un vienmēr esmu saņēmis tādu atbildi, ne viss viņiem reģionā ir tik viennozīmīgi, tā pati Krievija, lai cik ir tagad tādi sarežģīti apstākļi, viņiem bija būtiska sadarbībai Sīrijā, lai pret radikāļiem cīnītos un ne tikai. Tagad Asad režīms ir prom, nāk, pieņemsim, tur ir tāds, ISIS šūniņas vēl joprojām, nav jau tā, ka tā ISIS pilnībā sakauts. Jautājums ir, kas tālāk Sīrijai sekos ar tām iekšējām pārmaiņām, cik viņas straujas būs, kādas. Labākais scenārijs būtu, kad valsts nostabilizētos, kaut kādu noteikti pārstāvniecība vai ievēlēta kaut kāds pārējais, teiksim, valdība. Jo es šaubos, vai tagad arī varētu tā pilntiesīgi atbilstoši starptautiskiem standartiem nodrošināt vēlēšanas kā tādas. Tā kā būs pārējais periods noteikti, un galvenais tajā pārējais periodā, lai tie, kas ir varu pārņēmuši, lai nav savstarpējās klopas. Sliktākais, ka Sīrija nonāk radikālo islāmu kontrolē. Un praktiski ar to, ko pirms vairākiem gadiem izveido starptautisko koalīcijas cīņai ar radikālo islāmu, viņa ar uzviju atnāk atpakaļ. Ja tomēr šajā te periodā, kad Asada režīms no 11. gada, tās cīņas sākās, es jau minēju, ka tur viens no tiem, kas tur tiem līderiem iezīmēs, tas 42 gadus vecais aizmirst, ka Briti tagad lem, vai viņu izņemt no teroristu saraksta. Viņš ir terorists kāds. Jā, tad tas tāpat kā bez mazvai, Taliban. Jā, līdzīgi, jā. Jā?
Ir līdzīgi. Vienkārši vai mēs atzīsim tagad, pieņemsim, Talibans pārējiem, Taliban neatzīst lielākā daļa. Kaut gan ir virkni, kas pasaka, sorry, tie jāstrādā ir, jā. Tad Sīrijā jau tas pats.